Re! Viss ēters ir te! Izrādē Igauņu bēris, vectāvu apbedīšana ir iemesls, kādēļ ģimene atrod beidzot laiku, lai satiktos. Tā ir iespēja pieminēt aizgājēju, bet vienlaikus tuvinieku starpā parādās vairākas problēmas. Ko darīt ar vectāvu atstāto mantojumu un kā pielāgoties vispārējām pārmaiņām? Pēc 700 gadu jūgā otro reizi atgūstot neatkarību. Nu, mums ir jāmainās. Šis cilvēks ir pieredze, uz kuras bāzes ir jāmainās. Un Igaunija to ir izdarījusi. Igaunija ir radījusi jaunas tehnoloģijas, un tāpēc mēs tepat blakus kaimiņos nedaudz apskaužam igauņus, ka viņi ir kaut kur priekšā mums. Vienkārši ir jāmainās. Režisors norāda, ka vēlētos, lai šīs atšķirības pamana arī Latvijas iedzīvotāji. Lai aizdomājas, sāk par tām runāt un mēģina tās mazināt. Vienlaikus slūga aicina aizdomāties arī par attiecībām ar ģimeni un mājām. Tas liek tā aizdomāties, uz kurien mēs skrienam, ko mēs risinam, kādas ir mūsu prioritātes. Mums liekas, ka kaut kas ir tik šausmīgi svarīgs, bet mēs daudz ko nokavējam. Lai gan luga ir par igauņiem, radošā komanda norāda, ka stāstu var attiecināt arī uz latviešiem. Izrāde papildina muzikālais pavadījums, kur veido paši aktieri. Tajā ieskanas atsaucas gan uz latviešu, gan igauņu tautas mūziku. Turklāt bēru kapela vienlaikus ir kā simbolisks tēls. Man liekas, ka ļoti svarīgi to nāvi materializēt asprātīgi, materializēt ne caur ierastajiem nāves atribūtiem, zārkiem, tur bēru svecēm un tam līdzīgi. Man personīgi patika, es esmu bijusi daudzām izrādēm, un šī bija tiešām laba, man patika, bija interesanti. Igauņi, latvieši, es nezinu kāds, bet latviešu bēris, palielina tāds pašs. Viņu ka līdzīgs. Līdzīgs. Nesancionēts bardaks sanāk tāds mazliet. Es izbaudīju. Bija azarts, bija forši, man rītīgi patika. Šobrīd tas laiks ir tāds, kāds ir mums visiem apkārt tagad. Kaut kur citur ir vēl skarbāk, bet atnākam uz teātri, skatāmies, domājam, atceramies. Pārējām mājās uzvanam kādam savam radiniekam, sen neredzētam. Liepājas teātri jaunāko iestudējumu vēroja un zvejniec Andris Sarma, Latvijas televīzija.